Labdien piekdienām, un šodien mēs runāsim par daudziem labiem darbiem, ko dara tāda organizācija, par kuras, diemžēl, līdz šim neko nebija dzirdējis. Tā ir ADRA, kas ir starptautiska organizācija, un šodien mums viesos ir ADRA Latvijas direktors Konstantīns Reznikovs. Un es saprotu, ka šodien mums būs tāda neparasta pārēja, ka mēs ik pa brīdim paskatīsimies ierakstus, un līdz ar to, teiksim, tūliņ pat mēs pārslēgsimies uz ierakstu, kurā mēs esam iefilmējuši iepriekš, nofilmējuši, kur būs intervija tātad jau ar ADRAs Eiropā pārstāvu Latvijā. Please introduce yourself. My name is Stephen Cooper. I'm the director of ADRA Trans-Europe and visiting our office, one of our offices here in Latvia, ADRA Latvija. Sveicināti, es esmu Stevens Coopers, pārstāvu ADRA Trans-Eiropas divīziju, un es tagad viesojos šeit ADRA Latvija birojā. ADRA stands for Adventist Development Relief Organization. It's a Christian organization. Actually, its foundings were after World War II, when Europe was just trying to recover from the war. There was a recognition that there was a lot of need for assistance and support. Tātad ADRA nozīmē Adventistu attīstības un palīdzības aģentūra, un tās saknes ir meklējamas pēc Otrā pasaules kara uzreiz Eiropā, kad bija nepieciešams cilvēkiem daudz palīdzības. Like the Salvation Army, ADRA works to help people come out of poverty. Tāpat kā pestīšanas armija, ADRA palīdz cilvēkiem izkļūt no trūcību, jeb nabadzības. So back after World War II, it was established and it started carrying out work to help rebuild Europe from the wars. While it has its main headquarters in the United States, it does work in over 125 countries around the world, providing development support and relief assistance to those in need. Lai arī tā ir dibināta pēc Otrā pasaules kara, un lai arī šī organizācijai tā biroja telpas atrodas Savienotās valstīs, šī organizācija strādā vairāk nekā 125 valstīs un palīdz tātad ar attīstības programmām. Our country offices, we are broken up into smaller country offices, range from very small ones to large operations that are in the multi-millions dollar operations. Tātad organizācijai ir attiecīgi valstu biroji, un tas viss izriet no konkrēta projekta vajadzībām, jo ir arī projekti, kas ir mērām vairākus miljonus dolāru. Maybe I'll just spend and share a little bit of what we're doing on the international side and where we focus much of our attention. Our larger projects are in the African continent, Asia, and Central and South America. There's where we have our largest projects, and they range from primary healthcare, primary education, looking at livelihoods, and looking at water and water solutions, and then of course responding to disasters and disaster response. Tātad es gribu aprakstīt mūsu organizācijas tās vietas, kur mēs galvenokārt lielākā palīdzību sniedzam pasaulē. Tātad tā ir Āfrika, tā ir Vidus un Dienvidamerika, kur mēs palīdzam cilvēkiem gan ar ūdens ieguvi, gan ar pamatizglītību un tātad šādiem projektiem, kas palīdz attīstīties cilvēkiem. Tātad mēs noskatījāmies šajā gadījumā, teiksim, Stīva uzrunu par to, ko tad ADRA dara, teiksim, pasaulē, un tāda kāda mēs sajūta, Konstantīna. Proti, mēs tur nomainītu Stīvu ar Andri Piebalgu, kurš atbild par Eiropas Savienības attīstības politiku, tad īstenībā Piebalgs runā to pašu vispār. Kur tad ir īsta atšķirība? Jā, atšķirība, es domāju, ir ļoti vienkārša. Piebalgs runā kā politiķis un kā cilvēks,
kurš atbild par daudz lielākām lietām globālā mērogā. ADRA ir viena daļa no nevalstiskā sektora organizācijām, starptautiskajām, kura būtībā cenšas un arī realizē projektus attīstības virzienā. Plus arī, kā jau pārstāvs teica, atbildot uz kādām dabas katastrofām, ja tā ir humanitāra palīdzība, ja te ir tāds miks, varbūt tāds starp attīstību un humanitāro palīdzību. Skaidrs, es saprotu, ka nu iesāk runāt arī par dažādām, teiksim, humanitārām palīdzībām, un tad mums ir sagatavots otrs sižets, kur Stīvs izstāstīs tieši par piemēriem, ko tad viņi izdara. Let me just go back to seeing I have my role now as a director for the region, but prior to that I worked as a country director in East Africa, working in Rwanda, Somalia, Sudan, where I was also a project coordinator in that area. Tātad pirms strādāšanas Transeiropas divīzijā es strādāju Austrumā Afrikā, Ruandā, Somālijā, Sudānā, kā ADRA valsts direktors, un tad koordinēju tur šos palīdzības projektus. While I was working in Rwanda, it was 4 years after the genocide. Tātad Ruandā es biju 4 gadus pēc genocīda. We were trying to address the issues there, and we recognized that one of the main issues that we needed to was a trauma that many had gone through. We can provide them with a lot of support, with shelter, homes, food, but they have many other things that are deep within them that they need to be able to address. And so what we did, one of our activities, was to set up what we called adventure therapy program, where we would take young people who had been traumatized by the genocide and to start trying to get them to establish trust and a willingness to work together. That was one of our key projects out there in Rwanda. Tātad Rwandā pēc visiem šiem genocīdu notikumiem, protams, mēs varējām cilvēkiem piedāvāt teltis vai visu citu to palīdzību, bet, protams, ka mēs sapratām, ka viņiem ļoti svarīgi ir tikt pāri tām garīgām traumām, ko viņi piedzīvoja genocīdu laikā. Un līdz ar to mēs izveidojām tādu kā piedzīvojumu programmu, kurā šie cilvēki varēja sanākt kopā un pārliecināties, ka viņi spēj atkal dzīvot kopā ar šiem otras cilts cilvēkiem. And it would bring tears to my eyes to see where the different tribes, and one, a Hutu and a Tutsi, would be able to put aside their differences and then actually be able to forgive one another for what they may have done against each other or against their families. Truly a moving thing to restore harmony within their culture and environment. Un tas man reizēm izraisa pilnīgi asaras acīs, atceroties, kā šie cilvēki, Hutu un Tutsi, kā šīs divas ciltis varēja sanākt kopā un nolikt visas šīs atšķirības, kas viņiem bija, un spēt piedot viens otram, ko viņi bija nodarījuši, vai nu viens otram, vai arī savām ģimenēm. I'll just maybe mention one other item, and that's when I was working in South Sudan as a project director. We were working on a veterinary health care and a primary health care program. We had gone into the community where basically there were no roads, no real buildings. They were mud huts that we stayed in and lived in with straw roofs. And we were trying to help them improve the health of their children, but also the health of their livestock. Tātad Dienvidu Sudānā, kur es arī kādu brīdi biju, mēs strādājām veselības jomā, un tobrīd mēs dzīvojām šīs māla vai dubļu namiņos, kas tiek uzcelta salmu jumtiem, un mēs mēģinājām palīdzēt tātad uzlabot gan viņu bērnu veselību, gan arī rūpēties kaut kā uzlabot arī to lopu veselību, kas viņam bija ganāmpulkos. The Dinga people, that was a tribe we were working with, are pastoralists, meaning they take care of cattle and sheep, and they put great value on those animals. It is the means in which they marry. So many
cows for a wife. It was an important part of their society. And actually they put so much value on their cattle that they'd sometimes neglect their children. So we would ask for their cattle to be vaccinated, knowing that their children would come along, and we could then vaccinate their children as well. This was one of the main reasons we could vaccinate their children. Otherwise, they wouldn't bring their children, they would just bring their cattle. But they started to see the importance of, well, if we vaccinate the cattle, we also need to vaccinate our children to protect them from childhood diseases. Tātad tā cilts, kur mēs bijām, viņi ļoti augstu vērtēja savus ganāmpulus, gan lielopus, gan aitas. Un līdz ar to mēs centāmies palīdzēt vakcinēt šos dzīvniekus, bet mēs arī lūdzām, lai reiz ar šiem dzīvniekiem arī pie mums atved arī bērnus, un līdz ar to mēs varējām vakcinēt arī viņu bērnus. Citādāk viņi rūpētos tikai par saviem dzīvniekiem. Un tā, kas saka, šie dzīvnieki viņam bija tādā vērtē, ka reizē viņi arī vērtēja to, cik govis par līgavu jāmaksā. So our development programs look at the person as a whole, and trying to develop them, not just one specific aspect, but looking at them as a whole person and what would be best for them and their communities. Un līdz ar to mēs mēģinājām raudzīties uz to kopskatā, tātad uz visu cilvēku kopumā, lai šī attīstība būtu nevis kaut kādā vienā virzienā, bet lai visi cilvēks varētu attīstīties. Now we are well aware of what happened in the Philippines just recently, and ADRA was there responding to that situation where the largest typhoon that has ever hit land destroyed many lives as well as infrastructure, and ADRA was there responding to the needs. Un es gribētu arī pastāstīt par Filipīnām. Tātad tas bija lielākais taifūns, kāds ir jebkad skāris šo zemi, un ADRA ir klāt tur un palīdz šiem cilvēkiem nelaimē. ADRA's response didn't start after the typhoon, it actually started before, where our emergency response units and teams around the world were notified and put on alert that they may be deployed to the Philippines given the typhoon that was approaching the country. Un būtībā ADRA sāka palīdzēt Filipīnām pat jau pirms taifūns bija skāris šo zemi, jo tika izziņota jau iepriekšēji sagatavošanās trauksme, lai šīs organizācijas palīdzības dienesti ir gatavi gadījumā, ja ir nepieciešama palīdzība, lai varētu tur doties. Within Europe, we have our European emergency response team, and from that team, 3 members have already been deployed and have been working in the Philippines responding to the disaster, right on the front line where the tragedy is. And they have been providing different support, from water to food and to shelters, looking at shelters as well. All of this is coordinated with other organizations, including the United Nations, where we are attending meetings and coordinating with many of the other organizations that are out there. Tad ADRA Eiropa arī ir iesaistījusies palīdzībā Filipīnām. 3 cilvēki ir devušies uz Filipīnām, un viņi atrodas tieši tajā priekšējā līnijā, kur tiek izdalīta gan pārtika, gan ūdens, gan arī šīs teltis, kas cilvēkiem nepieciešamas, un mēs strādājam tātad koordinējot šo darbību kopā ar apvienotā nāciju organizāciju, lai tātad kopīgi palīdzētu. Mēs tagad runājam par dažādām eksotiskām zemēm. Runājam par Sudānu, runājam par Filipīnām pašās beigās. Un es saprotu, ka vismaz ADRA, teiksim, ļoti aktīvi tad ir iesaistīsies šajā te palīdzībā Filipīnām, ko Latvija darīja, varbūt izstāstīt. Jā, Latvijā šogad tika, cik man zināms, pirmo reizi uzsākt tādu iniciatīvu, vākt ziedojumus priekš Filipīnās cietušajiem. Te liela loma bija mūsu aģentūrai Lapas, kur arī pieslēdzās un bija interesēti to darīt. Un, faktiski mēs atvēram labdarības tālruni
un izsūtījām sociālajos tīklos informāciju par šo uzsaukumu, kas grib var ziedot vienu latu, piezvanot uz telefonu, jā, un arī ziedot kontā, iemaksājot ADRA Latvijas kontā. Protams, mēs mēģinājām arī uzrunāt masu mēdījus, bet tā ziņa tā kā aizgāja uz letu, aizgāja arī uz dažādām citām ziņu aģentūrām, bet, cik man zināms, liela tālāk tā virzība uz kaut kādu mēdīju vai internetā vai vēl kaut kur nenotika. Jā. Tad žurnālistiem tas varbūt nešķiet tā tik interesanti pagaidām, lai to tā kā paņemtu. Protams, bija arī tāds īsts laiks tām Filipīnu ziņām mums, jo, kā mēs zinām, notika mūsu pašu Latvijā tā traģēdija ar Maksimu. Bet es domāju, ka nākotnē mums ir tas jāuzlabo, jāmēģina sabiedrību informēt par šādu sociālo atbildību arī starptautiskā līmenī. Ok, un varbūt pastīsimies tagad vēl vienu sižetu, kuru jau nedaudz Stīvs izstāstīs jau konkrētāk par to, kas notiekās ADRA, teiksim, kā viņš redz Latvijas attīstību un ADRA. On our countries around the world to provide the support by going out to their friends and contacts and asking for donations. Even ADRA Latvija has gone out and raised support for the response in the Philippines. Tātad mēs līdzekļu ieguvē paļaujamies uz mūsu kontaktiem visā pasaulē. Mēs arī dodamies gan pie valdībām, gan pie vēstniecībām un tātad runājam ar cilvēkiem, un arī konkrēti ADRA Latvija ir sākus vākt ziedojumus un līdzekļus, lai palīdzētu Filipīnām. Much of our support that we have received, of course, comes from the better, well-off countries, more developed countries. So Europe tends to provide a lot more support to the response. Canada, the United States, Japan and Australia, where we have larger ADRA offices, have all been involved and continue to be involved in raising funds from the private sources as well as from public sources to provide support to the response. Tātad galvenokārt, protams, palīdzība nāk no rietumu valstīm, gan Rietuma Eiropa, gan, protams, arī Kanādas Savienotās valstis, tāpat arī Japāna un Austrālija. Un tātad gan valdības, gan valstis, gan arī privātie ziedotāji sniedz savu ieguldījumu. When we send our emergency response team out, we believe we need to have them on the ground and operating right away. Therefore, when we do send them out, we don't send them out just with nothing. They're already taking funds that have been set aside and allocated to respond to their emergency and to be there as quickly as possible. Tad, kad mēs sūtam šīs cilvēkus, kas palīdz nelaimes gadījumos, mēs viņus nesūtam tukšām rokām, tad jau pirmie cilvēki, kas ierodas nelaimes vietā, viņi jau ierodas ar zināmu palīdzības krājumu, lai viņi uzreiz varētu sākt sniegt palīdzību. And our office here in Latvia is a fairly small office, actually very small office. And I'm here seeing how we can engage with the office and see where we can grow. I recently am aware from the news reports of the tragedy that you had here with your shopping mall and the number of deaths that were caused from that tragedy. And certainly, while we were not there at the beginning, we're here to see how we can maybe even provide support to those that were affected by it. Because not only is it initial support, but we want to see support provided even in the weeks, months and years to come. Kaut arī mēs sākotnēji nevarējām piedalīties šajā Zoltūdas traģēdijā, kas bija, es dzirdējis par šo traģēdiju, kas prasīja daudz cilvēku dzīvības. Mēs tomēr plānojam, ka mēs piedalīsimies šajā palīdzības projektā, un es to redzu vairākus mēnešus un pat gadu garumā. Un lai arī pagaidām mūsu ADRAS birojas Latvijā ir ļoti maziņš, tad mēs ceram, ka tas augs, attīstīsies, un līdz ar to arī šī palīdzība. Mēs noskatījāmies šajā gadījumā tātad arī par to, ko domā Stīvs, tātad par Maksimas traģēdiju, par to, kādā veidā, teiksim, arī ADRA piesaistījusies visos šajos darbos. Bet tas, kas man, varbūt to, ko Tūls varbūt pat īpaši neuzsver, bet kas man likās tā ļoti interesanti,
we have a very small, very small office in Latvia. Ja? Šajā gadījumā es vienkārši gribētu zināt, kas tad jūs esat, cik tad Ko nozīmē very small, jā? Jā, ko nozīmē izpratī very small un vēlreiz very small? Jā, būtībā mēs kā Latvijā esam birojas būtībā pilnībā uz brīvprātības principiem. Jā. Es pats esmu arī kā brīvprātīgais no tā, ko es daru ADRA Latvija. Es nesaņemu atalgojumu, mans pamatdarbs ir cits. Un līdz ar to arī nepietiekošu laiku varbūt, lai attīstītos tā, tik cik gribētu. Ja normālā veidā pasaulē šie biroji vismaz ir viens algots darbinieks, kurš tad arī pilnu laiku velta šīm lietām un strādā ar to. Tāpēc varbūt viņš divreiz atkārtoja very, very small. Jā, tas tā tiešām bija tā ļoti uzkrītoši. Un es gribētu Konstantīnu pajautāt vispār, kā tu nonāci līdz ADRai? Kāds bija tavs ceļš vispār? Jā, tas bija ļoti interesanti, jo es nekad nebiju domājis nodarboties ar to, jo man pamatprofesija ir, es esmu jurists un strādāju arī kā juridisko pakalpojumu sniedzējs. Bet, kā jau tika minēts, šī organizācija dibinājusi ir adventistu draudz, adventistu baznīca. Un es esmu šīs baznīcas arī loceklis, un vienu dienu man piezvanīja viens kolēģis un teica, klausies, mums vajadzētu kaut kā kustināt, iekustināt arī šeit Latvijā šo ADRAS darbību un iekļauties šajā ķēdē, vai tu nebūtu ar mieru koordinēt to sākumu. Un tas bija 10. gada pavasars. Es tā padomāju un sajūtu arī tādu aicinājumu, paskatījos, papētīju, arī līdzīgi kā tu teici, tad daudz informācijas nebija. Es zināju, ka ir tāda ADRA, bet tā dziļumos nebija varbūt iedziļinājies, kas tas ir. Un es sapratu, ka tas ir kaut kas labs, un es gribētu to vismaz sākt virzīt. Labi, sākuma punkts bija 2010. gads. Jā. Līdz ar to, kas tad ir šajos 3 gados ir izdarīts, kas ir šie mazie darbiņi, ja? Tad mēs minējām to, tad pēdējais bija šis kampaņa pa Filipīnām, bet es saprotu, ka 3 gadi jau kaut kāda mazā pieredzīta ir iegūta, ja? Pieminēja lapus, tad tas nozīmē to, ka ir kāda sadarbība izveidojusies šajā gadījumā šo te platformu, nekā varbūt sīkāk var izstāstīt. Būtībā sākums bija, sākās ar to, kad vajadzēja saprast, kur ir tā robeža, kur beidzās palīdzība un kur sākās attīstība. Un vienkāršā variantā, ja piemērā var pateikt, nedot cilvēkam zivi, iedod makšķeri. Tas ļoti labi teorētiski mēs saprotam, bet kā to praktiski izdarīt? Kā atrast tos veidus, kas tad būs tā attīstība, nodarboties ar attīstību? Es saprotu, attīstība ir ok, un tas ir top līmenis, ja to var. Un līdz ar to mēs sākām ar tādu vienkāršu, varbūt, humanitāro palīdzību. Mums bija kontakts ar Zviedriju, ar Vāciju, Austriju, un mēs sākām ar humanitāro drēbju dalīšanu cilvēkiem un Latvijā vai? Latvijā. Un arī nelielu tādu pārtikas paku, pirmās nepieciešamības preču. Bet mēs to darījām caur tādiem koordinatoriem, izveidojām tādos 5 Latvijas punktos savu koordinatoru iecēlām, un viņi tad gāja sadarbībā ar sociālajiem dienestiem un prasīja, kad mēs gribētu nelielu loku cilvēku atrast, varbūt tās būtu ģimenes ar bērniem, kurām mēs varam palīdzēt šādā veidā. Un tas arī izdevās. Šie reģioni ir Ventspils, Tukums, Dobele, Cēsis, Aizkraukli. Tie ir tādi aktīvākie, kas arī turpina darboties. Un tad caur šo humanitāro palīdzību būtībā mēs nonākam līdz cilvēkam viņa vajadzībā. Mēs varam runāt ar viņu, uzzināt, kāda ir tā vajadzība. Varbūt dziļākā, ja aiz šīs te vienkāršās drēbes vai pārtikas pakas, kas tad ir vēl vairāk vajadzīgs. Un tā mums sāk veidoties tie mazie projektiņi. Varētu pastāstīt par vienu, vienu, kas bija interesanti. Mēs aizbraucām tie Cēsu koordinatori, viņi aizbrauc uz Zosēniem, maz ciematiņus Zosēnos, un satika tur Sarkanā krusta koordinatori Ināru Slavēnu, un viņa tātad bija ļoti priecīga. Viņa tur uztaisīja mūsu brīvprātīgie vienu koncertu Ziemassvētkos, izdalīja bērniem dāvanas zosēniešiem, un tie bija ļoti priecīgi.
Un tā Ināra saka, vai jums nav kaut kādas drēbes, varētu atvest drēbes, mums pēc ietrūks. Mēs, kur ņēmām, tur tagad nav, bet iedzīvotājiem vajag. Labi, kāpēc nē, aizvedām. Un tā, sākot ar tiem cilvēkiem tikties un kontaktēties, mēs secinājām, ka tur ir unikāla vieta ar to, ka ir 13 auģu ģimenes, mazā ciemā, kur ir 400 iedzīvotāji. 13 auģu ģimenes, un tajās kopā 40 auģu bērni, pieņemti un uzturās. Mēs sākam ar viņiem kontaktēt, runāt, un laika gaitā arī tāda uzticība izveidojās, un mēs prasam, kas jums vēl vajadzīgs bez tā parastā materiāla. Un izrādās, ka viņi sāk stāstīt, ka bieži vien viņi nezina, ko tiem bērniem, kā risināt konfliktus, kā palīdzēt, jo viņi visi ir dažādi, tie bērni, dažādi vecumi, dažādi apstākļi, kur viņi auguši, kur viņi izņem no ģimenēm. Mēs sakam, bet kā, vai tad valsts nenodrošina? Normāli, tur psihologu palīdzību, vēl kaut ko. Izrādās, ka nodrošina. Jā, bet tā nodrošināšana tik cik var, tik arī nodrošina. Ja? Viņi stāsta, visi mēs sanākam no vairākiem reģioniem kopā, vienā lielā zālē, tur nolasa lekciju psihologs, un jums ir jautājumi, tad tās mammas sāk kaut ko mēģina tur izkliegt, vai tos savus jautājumus, protams, tos nevar atbildēt, jo masa ir milzīga. Tie psihologi saka, mēs tur padomāsim, nākamā reizē atbildīsim, bet nevienmēr tie jautājumi tika atbildēti. Tā mēs secinājām, piedāvājām, vai viņiem gribētos tādu mazu semināru uztaisīt tieši par to, kā bērniem risināt šos konfliktus, kā vairot vecāku spēku, pozīcijas, autoritāti. Un, mums tas izdevās, mēs meklējām arī speciālistus Cēsīs, tur ir tāds Rapiva, augstskola Rapiva, un šai augstskola ir arī psiholoģiskās palīdzības centrs, tur ir brīnišķīgi speciālisti, kurus mēs piesaistījām, un viņi brauca uz Zosēniem, mēs sēdzām šos pakalpojumus un savāc kopā šīs mammas 11, 12, kām kur reizi bija, un mēs runājām par šiem jautājumiem, un es pats biju vienreiz klāt, ļoti tāds, pozitīvi, tāds gandrības par to. Tas tāds, varbūt mazliet mēs redzam, ka tas aiziet tādā attīstības, mēs kaut ko maziņu izdarot, šie cilvēki iegūst to, ko viņi tālāk var izmantot un izlīt. Neapēd un pēc tam atkal nav. Man ir mazliet provokatīvs jautājums, vienkārši tā kā tu pārstāv un attiecīgo draudzi. Cik daudz, šajā gadījumā, ir reliģiskā ideoloģija, cik ir šajā gadījumā palīdzība īstenībā. Jo, protams, vienmēr liekas, ka, ko tad viņi tur nāk, viņi noteikti grib šajā gadījumā mūs tur iedot iekšā, tātad savā ticībā un tā tālāk. Kā tas viss notiek reāli? Reāli, faktiski šo pašu jautājumu mums uzdeva, kur finanšu ministrijā, kad bija jautājums par sabiedriskā labumu. Bet, protams, loģiski. Pagaidiet, viņi saka tā, jūs esat adventistu palīdzības un attīstības organizācija. Ko tas nozīmē? Jūs palīdzat adventistiem? Un man nācās skaidrot, adventisti ir dibinājuši, adventistu draudzi ir dibinājuši organizāciju, bet tas mērķis dibinot bija palīdzēt cilvēkiem neatkarīgi no viņa reliģiskās, politiskās, nacionālās piedarības un pārliecības. Tas ir arī princips ADRA starptautiski. Un ar šo lozungu arī ADRA kā tāda var strādāt. Tu uzdevi jautājumus attiecībām ar draudzi. Ļoti normāli. Es pats esmu adventists, bet tiekoties ar cilvēkiem, es uzskatu, ka man nav tiesību kaut ko uzspiest vai mēģināt viņus par kaut ko pārliecināt vai ievilkt. Ja mūsu saruna, mēs beigsim šo interviju un tu gribējies parunāt par to vairāk, mēs aizsim uz kafejnīcu parunāsim, bet tas nav mūsu mērķis šodien. Un tieši tāpat ir arī šajā palīdzībā, kad cilvēki, kuri tiek piemeklēti kā koordinātori, kā darbinieki, viņi tiek īpaši, es negribētu teikt apmācību, bet uzsvars tiek likts uz to, kad nedomājiet, ka tas ir, tā kā tu saki, veids, kā ievilkt cilvēkus baznīcā vai draudzē. Jo es esmu absolūti pret to, jo tas ir, tā ir pārdošana kaut kā, vai kaut kas tāds. Protams, mums ir tais pašos Zosēnos, piemēram, bija cilvēki, kuri prasīja, kāpēc jūs to darat, kāpēc jūs te braucat, kāpēc jūs te kaut ko tādu veidojat. Un mēs stāstam, tāpēc, ka mums tas ir iekšējs aicinājums, palīdzēt. Un viņi sāk interesēties paši vairāk. Daži no viņiem grib uzzināt, kas tie adventisti tādi ir. Arī nekad nav dzirdējuši neko, ne tā.
Un viņi sāk paralēli, neatkarīgi no mūsu darbības organizācijas, viņi sāk tur tikties, veidot kaut kādas grupiņas, tur pārunāt šos reliģiskos jautājumus, lai viņi dara, ja viņi grib. Ja? Bet mūsu princips ir tāds, tas nedrīkst būt biznes, ja? Tas nav biznes. Mēs palīdzam cilvēkam neatkarīgi no viņa pārliecības. Viņš varbūt nekad vispār nekļūst ticīgs, varbūt viņš teiks, ka viņš ir ateists. Ja? Skaidrs. Un tu stāstot, teiksim, par šiem labajiem darbiem, tad pieminēja jau sarkano krustu. Varbūt varētu izstāstīt, teiksim, kāda vispār veidojas sadarbība, teiksim, ar citām organizācijām, kas darbojās šajā laukā, jo viena lieta ir tāda, vienkārši, ja mēs runājam par attīstības politiku, tad tas tomēr attiecās nevis uz Latvijas iekšietas, attiecās uz ārpusi. Savukārt, ja mēs runājam par drēbju dalīšanu, šajā gadījumā, tas jau šajā gadījumā vairāk nesautās attīstības politika, bet vispār savādāk ar humanitārā palīdzību. Jā. Vienkārši varbūt, teiksim, izstāst šo sadarbības modelis, cik kāda viņi tev ir un cik veiksmīgi, cik neveiksmīgi. Jā. Līdz 13. gadam vairāk tas bija sadarbībā ar šo, tiksim, drēbju. Mēs arī piegādājam palīgi līdzekļus cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, gultas, pansionātiem, slimnīcām un tā arī, tiksim, dažādām invalīdu biedrībām, arī sarkano krustu, citos reģionos ir izveidojusies sadarbība, bet kas par sadarbību notika pozitīvi šai gadā caur Lapas un Filipīnu akciju, mēs sanācām kopā, lai tiktos ar ārlietu ministrijas pārstāvjiem, Lapas, sarkanais krusts un viena apmācības organizācija, kas māca par šo reakciju uz dabas katastrofām ārvalstīs, kā Latvijas cilvēki var iesaistīties. Un mums izveidojās tāds labs kontakts, un mēs nospriedām, ka būtu nepieciešams veidot kaut kādu tādu komiteju, ja, vai struktūru, kas kontaktētu ar valdību, un caur valdību arī varētu iesaistīt masu mēdījus, lai sabiedrību varētu iesaistīt šajā palīdzības sniegšanā. Ja? Un tad arī varbūt tiktu noslēgt arī kaut kādi līgumi ar Latvijas valdību vai ārlietu ministriju starp šo struktūru vienību, kurā būtu sarkanais krusts, ADRA, varbūt vēl kāda organizācija, kurai piemīt šie resursi, un kuri tad līdzekļus, ko Latvijas valsts gribētu līdzdalīt šīs palīdzības sniegšanā, un līdzekļus, ko Latvijas tauta gribētu līdzdalīt, akumulēt vienā un tad novirza kaut kādiem konkrētiem projektiem tajā skartajā reģionā. Ja. Jo šobrīd valdības līdzdalība ir tāda, ka nav bijis tāda interese un aktivitāte no nevalstiskā sektora. Līdz ar to valdībai nekas cits neatlika, kā šo naudu novirzīt apvienoto nāciju organizāciju kasē, kas ir liels maiss un kurš arī šī nauda nonāk. Protams, tā ir Latvijas atbilde uz šo negadījumu, ja dabas katastrofu, bet nav šī saikne ar lauku uz vietas. Ja? Un ja mēs iesaistītu nevalstisko sektoru šajā procesā, gan sarkanais krusts, gan ADRA, viņi ir cilvēki uz vietas tur, tajā vietā, un mēs varam līdz ar to prasīt no šiem cilvēkiem atskaiti, ko viņi tur dara, ko viņi ir izdarījuši. Mēs varam prasīt gan fotogrāfijas, gan kaut kādus materiālos ciparu veidā. Ja? Un es uzskatu, ka tas ir daudz efektīvāk, un arī valdība būs gandarīta nevis tikai par to, ka ir izdarīts pienākums un aizskaitīts kaut kas, bet viņi varēs konkrēti, gan arī mūsu diplomāti, gan citi pastāstīt, ko mēs precīzi izdarījām tur Filipīnās, piemēram. Skaidrs, tad, ja es varu saprast šajā brīdī pareizi, tad, ja mēs runājam par sadarbību, tātad iekšķienē, komando palīdzību, tad tas sadarbības partneris vairāk ir sarkanais krusts tajā brīdī. Jā, un dažādas varbūt invalīdu biedrības, jā. Un invalīdu biedrības. Un šajā gadījumā, tad, ja mēs runājam par jau attīstības politiku, tad tādā gadījumā tad sadarbības partneris pašlaik ir Lapas un arī sarkanais krusts, un varbūt arī ārlietu ministrija, teiksim, kaut kādā veidā. Un vienā projektā, ko es piemirsu, kas tagad ir sācies tikai, mums ir sadarbība arī ar izglītības iniciatīvu centru Jēkabpilī, kur ir cilvēki, kas ir specializējušies dažādos izglītības projektos un daudz darījuši arī romu, jeb čigānu tautības bērnu labā. Un mēs arī
šīs humanitārās palīdzības ietvaros nonācām līdz vajadzībai, ko apzinājām Valdemārpilī un Sabilē, ka cilvēki, šie čigāni, viņi neprot lasīt un rakstīt. 25-30 gadīgi cilvēki, ja, viņi nāk pie sociālā darbinieka, lai viņiem aizpilda elektrības rēķinu vai nomaksāt. Ja. Nu, mēs uzsākām šo iniciatīvu, arī piesaistē, fondu piesaistē. Un šis izglītības iniciatīvas centrs, viņi palīdzēja izstrādāt metodiku, kā strādāt ar šiem cilvēkiem, tieši profesionāli pedagoģiski. Un mūsu uzdevums tālāk tad ir atrast cilvēkus, kas to darīs reāli un savākt šīs grupiņas un apmācīt viņus. Ja. Mēs nākamā gadā plānējam šo projektu palaist. Un pieminēju šajā brīdī tad jau šo te humānu aspektu un pieminēju šajā gadījumā attīstības politiku. Kādā veidā jūs atrodat cilvēkus? Kurus? Jūs tieši uz organizāciju. Kā uzzināt par jums? Kā, teiksim, šajā brīdī, teiksim, ja arī kāds skatās, teiksim, es zinu, ka mums skatās arī ļoti daudz, bet skatās arī mums pastāvīgie skatītāji invalīdi, ja, kas ir pietiekoši aktīvi. Jā. Un pieņemsim, viņi, nav zinājuši par šādu organizācijas esamību, teiksim, kā notiek šīs te sadarbības modelis ar jums un tam līdzīgi. Jūs uzmeklējat, viņi uzmeklē jūs, kā tas viss notiek? Būtībā vairāk uzmeklēšana notiek caur mūsu koordinatoriem, jo mēs tad zinām iespējas, ko mēs varam piedāvāt. Ja. Mums nav bezgalīgi resursi, lai mēs paziņotu visiem, kam ir vajadzība, piesakaties, ja, jo mēs nespēsim šīs vajadzības apmierināt. Piemēram, mums ir 10 ratiņkrēsli pieejami. Mēs paziņojam koordinatoriem, viņi tātad savā reģionā skatās sociālais dienests, varbūt ir kāda invalīdu biedrība, varbūt vēl kāda organizācija, caur kuru tad arī notiek šī palīdzības saņemšana. Jā. Labi, bet mēs pieminējam to, ka mums tātad ir šajā gadījumā šie te koordinatori ir Ventspilī, tātad mums viņi ir Tukumā, Dobelē, Aizkrauklē un Cēsīs. Ja? Kā viņus var atrast? Jā. Tas ir varbūt mūsu lauciņā, ja mums tāda varbūt afiša nav. Tur nekur izlikta, bet mums ir mājaslapa. Ir mājaslapa. Jā, www.adra.lv, kur arī ir mūsu kontakti un e-pasts info@adra.lv, caur kur var arī sakoordinēties, ja ir kaut kas tāds. Ja mēs tad novirzam uz koordinatoriem, un viņi tad skatās, var palīdzēt, nevar palīdzēt. Jā. Un šajā gadījumā tad arī, es saprotu, tad jūs esat aktīvi, teiksim, arī atvērti, teiksim, arī uz attīstības politisku kādām, teiksim, lietām vienkārši arī, teiksim, varētu būt. Jā, mēs, pat cik mums tie maziņie projektiņi vairāk tā kā uz izglītību orientēti, mēs mēģinājām ielikt, ja piedalīties šajā attīstības izglītības jomā, bet jāatzīst, ka Latvijā ir diezgan spēcīgas organizācijas, kas to jau dara. Un, teiksim, izglītības attīstības centrs un arī Humana Latvija, kur šo attīstības izglītību koordinē Latvijā. Mēs mēģinājām arī sadarbībā ar Čehijas ADRA vienā projektā startēt pie Eiropas fondiem, bet tur neizdevās mums tos līdzekļus iegūt. Līdz ar to tajā attīstības izglītības jomā mēs arī nav mums tie resursi tādi, lai mēs kaut ko varētu paši piedāvāt. Mēs atzīstam, ka arī tie, kas dara precīzi un labi, un mēs tā kā redzam varbūt turpināt šos maziņos projektiņus kaut kur reģionos, kur ir vairāk lielāka vajadzība izglītības. Un tas nebūtu varbūt attīstības izglītība, bet tīri izglītība kaut kādām konkrētām vajadzībām cilvēku. Tas pats Roma projekts, jā, skolas somas projekts un līdzīgi. Skolas somas projekts? Kas tas? Jā, tas ir tāds... Tas ir kaut ko tu pašlaik tāžreiz pēkšņi izmet ārā, par ko tu neko neesi pateicis. Kas tas ir tāds? Tā ir arī, tiksim, koordinatori. Ļoti kautrīgi vienkārši. Jā, mums vēl arī tāds projekts. Jā, ja viņi, teiksim, strādā ar ģimenēm, ģimenēs ir bērni. Protams, viena no aktuālākajām lietām bērniem ir uzsākt skolas veids. Viņi secināja un ieraudzīja, ka daudzi nespēja ar to tikt galā un piepildīt šo vajadzību. Un tad mēs kādu 2., 3. gadu arī palīdzam tik, cik mēs varam šiem ģimenēm, šiem bērniem arī piepildīt to skolas somu ar to, kas ir nepieciešams. Bet tieši izvērtējot individuāli viņu vajadzības, mēs prasām, lai arī viņi līdzdarbotos tajā,
ko viņi var, cik viņi var atlicināt, ja, lai nav tā, ka viss krīt no gaisa, bet cilvēkam pašam ir arī jāpieliek kaut kādas pūles, no kaut kā jāatsakās, varbūt kaut kas jānopērk, un tad pārējo varam pielikt paši. Nu, piemēram, šogad mums kopumā bija 79 bērni šajos reģionos kopā, kuriem izdevās palīdzēt ar šo skolas gaitu uzsākšanu. Jā, un tas būtu par tiem mazajiem projektiņiem, un lielā mērogā es redzu perspektīvu tiešām šeit sadarbībā ar Sarkano Krustu atbildē uz šīm dabas katastrofām, Latvijas reakciju uz to varētu attīstīt, un tas ir lauks, kas ir neaizpildīts. Ok, tu pieminēji Sarkano Krustu, jā, es vienkārši zinu to, ka Latvijas Sarkanais Krusts ir ļoti aktīvs dažādu Eiropas Savienības projektu apgūšanu. Un tu pieminēji tātad vienu neveiksmīgu gadījumu, bet varbūt pastāst, kā jūs vispār iet pašlaik Eiropas Savienības projektiem, cik aktīvi jūs esat, cik aktīvi jūs neesat šajā gadījumā. Jo mēs zinām, ka ir gan vietējie projekti, kas ir domāti Latvijas mērogā, un tāpat arī, teiksim, ir caur Europa AID, jā, tad ir attīstības politika, kur arī šajā gadījumā ir virkni projektu, un kādā veidā notiek jūs iesaist vai neiesaist šajos projektos. Jā, kā jau teici, šis viens mēģinājums bija, vairāk mēs neesam to mēģinājuši arī varbūt apgūt un aprobēt, jo tie resursi, kā jau minējām, viņi nav tādi, ka mums būtu kādu pašiem savu pieredzi, ko mēs varētu ieguldīt un startēt šajos projektos. Jā, mums ir labā griba, bet ar to vien pamāc. Skaidrs. Un tagad varbūt parunāsim par nākotni. Parunāsim par nākotni, vienkārši pašlaik es saprotu, ka bija ieradies tad arī Stīvs, jūs tātad, kā viņi pareizi nosauc, teiksim, reģionālais koordinators. Reģionālais koordinators, ja, es domāju, ka noteikti šajā brīdī tad ir, es nezinu, kā jums ir, teiksim, gada plāns, 7 gada plāns vai 5 gada plāns, noteikti šajā brīdī ir kaut kāda, teiksim, uzmetumi, ja, par tām aktivitātēm, ko jūs taisties darīt, teiksim, tuvākajā laikā un tālākā nākotnē. Jā, sakarā ar to, ka šis laiks sakrita ar Filipīnām un ar Maksimas traģēdiju, mēs domājam par to, ka nākotnē būtu nepieciešams veidot šādu, reaģēšanas vienību Latvijā, kur varētu būt gatava reāli iesaistīties palīdzības sniegšanā gan Eiropas līmenī, labi, sāksim ar to Latvijā, ja Latvijā kaut kas tāds notiktu, tad Eiropas reģionā un iespējams arī kaut kur Filipīnās, piemēram. Protams, priekš tam ir nepieciešama nopietna sagatavotība un apmācība. Stīvs minēja, ka Eiropā ir šādas vienības, kurās ir dažādi speciālisti. Tie ir visvienkāršākie brīvprātīgie, bet arī, teiksim, loģistikas menedžeri, pedagogi, psihologi, vēl dažādi speciālisti, kas tādos brīžos ir nepieciešami. Varbūt kaut kādi tehniķi, kas tur ar ūdeni saprot, kā iegūt, kā attīrīt, kā tur novadīt kaut ko. Un varbūt galvnieki, kas tur prot sanaglot māju, jā, pareizi un viss. Un būtībā, tas mērķis būtu izsludināt šādu pieteikšanos cilvēkiem, kuri gribētu ar kaut ko tādu tikt iepazīstināti un iesaistīti. Ja? Un tad otrs piesaistīt speciālistus, kas varētu apmācīt šos cilvēkus, gan vietēji mēroga profesionāļus, gan arī varbūt no tām Eiropas rēģēšanas vienībām. Un veidot tādu brīvprātīgo varbūt datu bāzi, kas būtu gatavi reaģēt, ja gadījumā tas nepieciešams. Ja? Jo, pieņemsim, Maksimas gadījumā mums nebija tāda stratēģija, nebija ne plāns, nekas. Mums vajadzētu sagatavoties tam, un mums vajadzētu būt gan cilvēku resursiem, gan plānam, ko mēs darām, ko mēs nedaram. Ja, un cilvēkiem arī gataviem atstāt varbūt savus darbpienākumus un doties tur, kur ir tā aktualitāte šobrīd. Ja. Tas būtu plāns, ja runājam par šo komunitāro attīstības plānu. Jā. Humāno palīdzību veic caur attīstības plānu. Jā.
Labi, un kāds Latvijas iekšienē kāda plāna? Latvijas iekšienē ir doma turpināt šo mazo vajadzību, varbūt apmierināšanu tādā līmenī, kā tas ir patreiz. Un ļoti, mēs ceram veiksmīgi realizēt šo Romu apmācības projektu. Tas ir pilotprojekts. Ja viņš labi izdosies, tad ar šo programmu varētu iziet arī citās vietās, kur ir Romi šeit Latvijā, jo statistikas dati liecina, ka apmēram 2000 varētu būt tādi, kuriem ir nepieciešama šī apmācība, lasīt un rakstīt. Protams, tie statistiskie dati apmēram uzmesti, vēl ir jautājums, cik no viņiem grib to darīt. Cik patreiz Sabelē grib? Patreiz Sabelē varētu tā grupa būt 10 cilvēki. Tas nav daudz, bet tie ieguvēji jau ir vairāk, jo viņu ģimenes ir lielas. Ja tēvs vai māte apgūst šo valodu, viņi var palīdzēt bērniem mājas darbos, viņi var, arī citiem ieteikt to, ka tas ir labi. Tas būtu tāds izaicinājums būtībā šajā darbā, jo tas nav viegls lauks strādāt ar romiem, jo viņu kultūra ir īpaša, bet mums patīk izaicinājumi. Skaidrs. Bet atgriežoties varbūt atpakaļ pie Filipīnu traģēdijas, un es pieļautu domu, ka šajā gadījumā runājot par Filipīnu traģēdijām, tā ir zināma skola jau. Zināma skola, ka Latvijā ir ļoti tālu no Filipīnām. Un līdz ar to es domāju, ka uzrunājot, pat 100 cilvēkus uz ielas, palīdzēsim Filipīnām, viņš prasīs, kas, ko, kādēļ un tam līdzīgi. Līdz ar to šajā brīdī es pieļauju to domu, ka, protams, mēs dzīvojam uz pasaules un noteikti arī nākošā traģēdija, kaut kur ļoti tālu, kaut kur prom. Un tad, kad jūs aicināt šajā brīdī, lūdzu palīdziet valsts X vispār, vai šajā gadījumā nav jāsāk, kāds sabiedrības izglītošana vispār, vai kaut kas tam līdzīgs, ko jūs domājat šī sakarā, jo es vienkārši domāju, ka izveidojot vienalga kādu palīdzības kampaņu, mūsu sabiedrība, varbūt tas ir mans personīgais uzskats, nav gatava palīdzēt lielā mērogā. Būtībā tev taisnība, jo to mēs redzējām pēc statistikas, tagad izveidojot to tālruni un atverot kontu, kur var ieskaitīt šos ziedojumus no tālruņa un konta no ārpuses, mēs saņemam diezgan mazu daļu. Arī tāpēc, ka droši vien masu informācijas līdzekļi netika iesaistīti tā, kā gribētos. Un tā ir mūsu vaina un mūsu darbs, pie kā jāstrādā un cilvēki jāizglītos, tas ir fakts. Un lielāko daļu, ko mēs ieguvām izsludinot to visās adventistu draudzēs. Tas ir vēl viena saikne ar draudzi. Šādos gadījumos mēs varam palaist to informāciju. Un te mēs redzējām, ka cilvēki atsaucās vairāk, jo viņi iekšējā motivācija runā par to, ka mums ir jāpalīdz. Un salīdzinot, izskaidrojot to, kādas ir iespējas cilvēkiem Filipīnās un ko viņi ir zaudējuši, un to, kādas vajadzības te Latvijā, ir ļoti milzīgs bezdibens un aizes starpā, jo tur cilvēkiem tiešām, ja viņi zaudē, tad viņi zaudē visu. Šeit, ja mēs zaudējam, mums tomēr ir, kur aiziet un ir, kur saņemt un atkopties ātrāk nekā tur. Tāpēc es domāju, ka tā auditorija varētu būt cilvēki, kuros ir šī iekšējā motivācija. Es domāju, te ir darbs arī veidojot šo rēģēšanas vienību, iesaistīt arī citas kristīgās konfesijas Latvijā un uzrunāt viņus. Un, ja tie arī vairosies un atsauksies, tad caur viņiem atkal lielāka sabiedrības daļa uzzinās par to. Un es domāju, ka, ja ir veikts izskaidrošanas darbs, tad arī nav jābūt kristietim, lai atsauktos. Bet tas principā šajā gadījumā es pareizi saprotu, ka jūs vairāk ticat, kristiešu draudzēm, nevis sociālajiem tīkliem vai kādā citā, aktivitātē? Nē, es tā neteiktu. Varbūt tas ir vieglāks ceļš uzrunāt tās baznīcas un
Jo mēs zinām, ka tur mēs prezumējam, ka tur vismaz vajadzētu būt šai izjūtai, ka jāpalīdz cilvēkiem. Jā. Skaidrs. Mums ienāca jautājums no Annas. Viņa saka, ja pareizi sadzirdēju, jūs plānojat palīdzēt Maksimas traģēdijā cietušajiem. Kā tieši palīdzēsiet? Jā, mēs runājām arī ar reģionālo pārstāvu par to, vērojām, kas notiek arī sabiedrībā, un redzējām, ka materiālā palīdzība ir pietiekošā līmenī un pāri varbūt tam. Jā. Bet mēs tieši domājam par to, kas notiek ar šo cilvēku vajadzībām, tad, kad viss tas beidzās un it kā vairāk viņiem uzmanīgi netiek pievērst. Jā. Noteikti, ka šī trauma, šī sāpe, viņi jau paliek uz ilgāku laiku, uz 3 mēnešiem, pusgadu, gadu, citam varbūt vēl vairāk. Un te ir tā vieta, kur vajadzētu šim cilvēkam būt blakus, viņu vienkārši uzklausīt, varbūt iedrošināt kaut kādā veidā. Un mēs domājam, ka tas būtu veids, kā mēs varētu organizēt tādu arī varbūt mini brīvprātīgo tādu dienestiņu maziņu, kur būtu cilvēki, kas gatavi savu laiku ziedot, aiziet un aprunāties ar šiem cietušajiem. Ja. Atkal ļoti uzmanīgi, bez šī te reliģijas. Jā, tieši tā. Jā. Tāpat laikā, ja cilvēks ir gatavs un atvērts, ja viņš ir gatavs, kad ar viņu kopā tiek varbūt lūgts Dievs, ja uzticēts Dievam tā sāpe, ja mēs cilvēki arī nevaram bieži vien palīdzēt tai sāpē. Un vienkārši būt blakus tad, kad viņam vajag. Varbūt kādam vajag kaut ko tur atnest, ja viņš ir ievainots, piemēram, viņam kāja, vai viņš nevar iziet no dzīvokļa, viņam vajag kaut ko atnest. Un mēs esam uzrakstījuši vēstuli Labklājības departamentam un aicinājuši, lai viņi nozīmē mums tikšanās laiku, aiziet un izrunāt šīs lietas. Un mēs saņemam arī jau zvanu no departamenta darbinieku, viņi bija ieinteresēti un mēģinās noteikt šo tikšanās laiku, lai rastu tos saskars punktus un tādā veidā mēģinātu palīdzēt. Jā, es varbūt atgriežos pavisam, pie paša pirmā jautājuma, tu minēji, ka tu strādā kā brīvprātīgais, bet cik daudz brīvprātīgo jūs esat pašlaik ADRA organizācijā? Cik liela, šis brīvprātīgais skaits, jo tu tā stāstīji, ka mēs tagad to aiziesim pie cietušiem, vēl kaut ko, liekas, ka ļoti tāds, tam rīcībā tāds plašs brīvprātīgo loks, vai tā ir? Tādi saraksti man nav. Nav, jā. Bet es zinu, kad ir cilvēki, ja runā par reģioniem, ja, tie ir 5 cilvēki, kas ir pamatā atbildīgi, bet viņi apkārt sev pulcina vēl kādu komandu, ja, kur ir vēl kādi 2, 3, 4, 5 cilvēkus, kuriem var paļauties un kurus iesaistīt. Bez tam, liela daļa ir tādi īstermiņa, varbūt akciju veida, kādi projekti, kā šobrīd uz Ziemassvētkiem mums ir tāds projekts Bērni palīdz bērniem. Tā ideja ir tāda, ka bērni, kuriem ģimenē ir viss labi, viņi var palīdzēt tiem, kuriem nav tik labi. Un ko viņi dara? Viņi kopā ar saviem vecākiem sagatavo tādu labu dāvanu paku, kurā ietilpst 5 visnepieciešamākās lietas, kas ir bērnam vajadzīgas. Kompjuters? Jā, tas būtu labi, jā. Nē. Ir pats teic atņēma puikam savu iPadu šodien, jā. Labi, tu nevajadzēs skait teikt. Bet, tas ir vienkārši lietas. Tas ir rotaļlieta, kas vajadzīga, jā. Kārums kaut kāds, kas katram patīk. Varbūt kaut kāds apģērba gabals, higienas preci un skolas lieta. 5 lietas, un šīs pakas tad tiek sagatavotas un izvēlēti atkal vietas, kur viņas ir nepieciešamas, un tās ir internāta skolas, dažādi arī krīzes centri, sociālās ģimenes, kurām ir nepieciešama palīdzība sociālajiem dienestiem, un tad iesaistoties, es tā skatos, piemēram, šogad mums būs 47 pasākumi visā Latvijā. Un, jā, tagad tik sāksies nākamā nedēļā. Un šajos 47 pasākumos iesaistās 22 Latvijas vietas, jā. Un šie brīvprātīgie atkal ir adventistu draudzes pārstāvji pamatā. Ir dažas arī nevalstiskās organizācijas, ar kurām ir sadarbība, bet pamatā viņi pulcina ap sevi atkal kādus citus, kas var palīdzēt. Sarīko kādu, varbūt spēles uzspēlē ar bērniem, ja, citus kādu priekšnesumu, cits atkal
savādāk iesaist šos bērnus, un beigās tad notiek šī dāvana pasniegšana, un šīs dāvanas mēs saņemam gan no Austrijas bērniem, Austrija bērnu uztais un atved, gan arī kāds 350 dāvanas šogad mēs sapakosim Latvijā, arī iesaistot Latvijas ģimenes. Te jau tos brīvprātīgo skaits jau ir lielāks, jo tās ir 3500 pakas, tātad tur ir iesaistījušies jau 3500 brīvprātīgi? Jā. Skaidrs. Un par šiem 46 pasākumiem tu arī var atrast, teiksim, adreses mājaslapā, ja? Tas mums būtu jāpapildina. Tur ir aprakstīts vispārīgi par šo akciju, ja, par bērnu palīdz bērniem, bet, teiksim, aktualitāte un kā tāda. Tas tāds maizdarbs. Tas ir maizdarbs, jā. Paldies. Labi, bet parasti, tā kā mums jau laiks jau faktiski tūliņ beigsies, tad es parasti beigās novēlu kaut ko, bet šajā gadījumā es lauzīšu šo tradīciju. Es gribētu, lai tu pats novēli Adrai kaut ko labu nākošajiem 3 gadiem. Ko tu gribētu novēlēt? Jā, es gribētu novēlēt, lai šī skaidrā apziņa par palīdzības sniegšanu, lai viņa kļūtu vēl skaidrāka, ka tā nav saistīta ar kaut kādu labumu, ievilkšanu, kā tu teici. Tā ir viena lieta, lai tas būtu pīlars un balsts. Jā. Otra lieta, lai vairāki cilvēki iesaistītos palīdzības sniegšanā, saprotot šo nepieciešamību, kas ir ārpus Latvijas, jā, salīdzinot ar Latviju. Ko vēl? Trešo lietu, jā. Lai stāstītu citiem, ka tas ir forši. Jā. Es domāju, ka tas ir svarīgi. Ok, mēs atvadamies, bet es saprotu, ka mums vēl atvedās arī Stīvs, kas arī būs ierakstīts. Paldies. Paldies. Well, thank you very much for allowing me to be here and to interact with you. Certainly, we do want to work very closely with Latvia and with our office here in Latvia, and to see how we can help those within Latvia who maybe have needs that we can help address and to improve their livelihoods and their lives. Es pateicos, kad jūs ieaicinājāt mani šeit un kad mēs varam raudzīties, kā mēs varam palīdzēt cilvēkiem Latvijā un kā mēs varam uzlabot cilvēku dzīvi šeit.